Re, viss ēters ir te! Sāpīgi un emocionāli Krievijas iebrukumu Ukrainā pārdzīvo latviešu diaspora, kuras likteni savulaik izlēma Padomju Savienības okupāciju. Par to, kā Krievijas sāktais karš pret Ukrainu atbalsojas ASV dzīvojošajos latviešos, no Vašingtonas vēsta mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingus Graudiņš. Latvijas vēstniecība Vašingtonā, līdzīgi kā citas brīvās pasaules sūtniecības ASV galvaspilsētā, savu atbalstu Ukrainai pauž ar zili dzelteno karogu pie ēkas fasādes. Bet arī vēstniecības ikdienas darbs lielākoties vērst, lai iestātos par atbalstu Ukrainai šajos krastos. To mums teica Latvijas vēstnieks ASV Māris Sēlga, kuru satiekam Vašingtonā. Vienlaikus Baltijas valsts iegūšas jaunu uzmanību savas pieredzes dēļ. Nav nevienam noslēpums, ka Baltijas valsts un Polija vienmēr ir bijuši tās, kas ir teikuši, ka Krievija ir jārēķinās un jāskatās uz Krieviju drusku citā skatu punktā, kad nekas beigās labs tur nesanāks, un tas rezultāts tāds arī ir, kā mēs principā teicām. Tas variants, kad mēs jau jums to teicām, tagad tas ir, teiksim, pierādījies. Teiksim, līdz ar to mums ir tā uzmanība, mums tiek pievērst vairāk. Un no mums tiek prasīts ne tik daudz varbūt intervijas, bet, teiksim, tas padoms un tas skatījums, kā mēs redzam, varbūt arī Krieviju. Nepārtraukti runāt ar ASV likumdevējiem un pārliecināt par Latvijas drošības vajadzībām ir vēstniecības ikdienas darbs, un vienlaikus arī mazināt šaubas investoros, kurus var atturēt Latvijas ģeogrāfiskais tuvums Krievijai. Trīs jūras samits Rīgā būs jūnijā, kuram paralēli šim politiskam pasākumam būs arī biznesa fórums, kur mēs ceram, ka būs liela amerikāņu uzņēmēju delegāciju un, teiksim, investoru tādā veidā. Principā tas ir sakrit šajā gadījumā, protams, ar Ukrainas karu, teiksim, ar karu Ukrainā, bet varbūt, ka tas varbūt arī dod iespēju mums parādīt, ka mūsu reģions ir droši un investīcijām droši un arī sadarbībai droši, un principā nekas nav mainījies. Krievijas iebrukums Ukrainā emocionāli skāris arī ASV mītošo latviešu kopienu, kuras likteni savulaik izlēma tieši Padomju Savienības okupācija. Uzzinot par notikušo, daudzi īpaši vecākā paudze no sirds raudājusi. Ukrainas karoks Ukrainas atbalstam grezno arī latviešu centru Rokvilē. Jā, mēs esam, protams, ļoti uztraukušies, jo mēs saprotam, ka Ukraina ir Latvijas kaimiņš, un ka Ukraiņi, kā cilvēki saka, tiešām cīnās priekš visiem austrumu eiropiešiem, un tas tad ieskaita arī Amerikas pilsoņi, kas ir austrumu Eiropas izcelsmes cilvēks. Un mēs esam, protams, ļoti uztraukšies, bet mēs arī esam gandarīti par to, cik laba un liela ir bijusi pasaules reakcija. Tas eksistenciāls jautājums, vai Ukraina ir tikai tas pirmais solis, un kur tālāk Krievija gribēs iebrukt un apdraudēt. Tā kā tādā ziņā, jā, es teiktu, ka no saviem Amerikas draugiem esmu dzirdējis arī tādu uztraukumu, no kur tas beigsies. Ļoti emocionāli uztveram to, kas notiek Ukrainā, un dzīvojam līdzi, un Latviešu sabiedrība Vašingtonā ir vairāk kārt vākus naudu, ar ko sūtīt, piemēram, tā biguļa maisa akcija. Mēs sūtam uz Latviju, lai palīdzētu bēgļiem, Ukrainas bēgļiem Latvijā, un arī caur ziedot LV, lai tās mantas nonāk tur, kur visvairāk viņas ir vajadzīgas. Ina Strāstiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.